Šī lieta, kuru mēs vēlamies kopīgi mudināt jūs apdomāt, ir pasaulīga. Jo vairāk cilvēku, jo vairāk aiz viņiem kaut kas paliek. Miskas, mēs citreiz sakām. Citreiz mēs varam teikt, otrreiz izmantojamie resursi. Ja vien mēs to apzināmies, jau tajā brīdī, kad tas nonāk mūsu rokās. Kaut vai, piemēram, pēc šī pasākuma, šīs dienas pasākuma programma, kur lai es viņu lieku? Pēc tam viņa vairs nebūs vajadzīga. Patiesībā vienā no, un tad ir jāzina. Un tās zināšanas ir tās, par ko mēs šodien vēlamies ar jums runāt, kurā no konteineriem kas ir liekams, bet patiesībā uzrunāt varbūt, pirms mēs pārnākam mājās, mēs varētu padomāt neņemt tik daudz pēc tam miskastē par taisno ātri vienu liekamas lietas. Varbūt mēs varam visi kopā apdomāties, ko mēs pērkam, kā mēs pērkam, kāpēc pērkam, cik daudz pērkam un kur tas viss ir iepakots. Vienmēr cekot, ja tomāti šodien veikalā, kur jūs dodaties, ir gandrīz vienādā cenā, tikai tie vieni ir labāk iepakoti, padomājot, vai tiešām viņi tāpēc ir labāki vai garšīgāki, ja viņi ir tā kā labāk iepakoti, mēs teiktu. Es esmu Sandra Krasciļa, kā jau Ānsis teica, esmu Homo Ekus biedrības vadītāja, un pirmais, ko es jums gribu teikt, ir uzmanību maizbērns. Tas ir šī gada mūsu kampaņas sauklis, un jau 5. Gadu mēs uzdodam retorisku jautājumu, tas ir retorisks jautājums, vai Latvija ir zaļākā valsts pasaulē. Jūs sakat, ka nav. Mēs uzdodam šo jautājumu, lai cilvēki, un mēs paši un visi cilvēki pārējie atbildētu šo jautājumu, vai tiešām ir vai nav. Mēs katru gadu izvēlamies kādu tēmu, lai par to runātu, kur mēs redzam, ka varētu būt uzdodam. Šogad šī tēma ir pārtikas iepakojums, kam mēs vēršam uzmanību. Mēs vēlamies, lai cilvēki padomātu par to, kas ir tas, kādus pārtikas produktus mēs izvēlamies, kā tie ir iepakoti, kāds ir šis iepakojums, ko mēs darām ar iepakojumu, vai mēs izmetam to miskastē, vai mēs sašķirojam. Kā jau Ānsis teica pirms tam, vai mēs izvēlamies tomātus, kuri ir svērami, vai mēs jau sasvērtus, jau pietos citos iepakojumos izvēlamies, tad šis ir tas būtiskākais. Un par faktiem runājot, lai jūs varat iedomāties, cik ir 210 tūkstoši tonnu liels atkritumu daudzums. Vai? 210 tūkstoši. 210 tūkstoši ir apmēram tik cilvēki, cik dzīvo visā Pārdaugavā, es domāju, ne? Nu tā cilvēku daudzuma ziņā. Es domāju, ja Rīgas, teiksim, Pārdaugavas pusē dzīvo trešdaļu no Rīgas, tad Rīgā ir gandrīz 700 tūkstoši, tad 210 tūkstoši ir kā, nu, skaita ziņā, tā. Bet nu, tonnās, laikam, tas nav tik. Tas tonnās īsti varbūt nebūt, bet mēs varam iedomāties, ja 210 tūkstoši cilvēku salīdz to vienā lielā kaudzē, vai, piemēram, ja mēs saliktu trīs lielās kaudzēs, bet, patiesībā, šis cipars ir iepakojuma daudzums, kas rodās vienā gadā Latvijā. Bet tonnās veikinot, tas ir trakums. Iepakojums ir vienu lietu, ja tā padomā vēžu bieži viņu dzen pa vējām. Un tad jūs viņu sabīdīt kopā, sapresēt un sakat tās tonnas, un cik tad tas ir daudz. Un tas ir tik daudz, ka tas būtu apmēram kā trīs mūsu jaunās Nacionālās bibliotēku sēkas. Vienā gadā. Vienā gadā. Mēs, Latvijas iedzīvotāji, vienkārši nemākot šķirot, nepievēršot uzmanību tiem jautājumiem, ko jūs gribat runāt, saražojam tik daudz miska. Jā, tu vari tam būt. Tādēļ, Kaspēr Zākulks, jūs strādājat Latvijas zaļajā punktā, jūs esat zaļā punkta direktors. Izklausās riktīgi jācīgi būt direktors kaut kādam zaļam punktam. Es saprotu, būt direktors skolai vai jūs paprikai zaļām punktam. Ko tas nozīmē? Kas ir zaļais punkts? Jūs taču neesat pievis katru rītu, teiksim, pie manas mājas sešos, mani modiņi, jo tā mašīna izved atkritumu. Zaļais punkts ir kaut kas vairāk. Jūs mācat, kurā konteinerā pareizi to likt. Un, jā, tiešām zaļais punkts pirkci gads jau strādā atkritumu apsaimniekošanas jomā. Un, protams, tas galvenais uzsars, ko mēs teikam, savu darbu ir šī šķirošana, šī vidas izglītība. Jo, kā jau jūs minējāt, ir par tiem tomātiem, par tām cipras nāmdiņām, svarīgi jau, ko jūs pēc tam viņšās par to iepakojāt. Cilvēki tieši zvanu un prasa, nu jā, man tagad ir tas, ko tad darīt, kad mēs
stāstam, mācam un rādam. Jo tad, kad būs pareizi sašķirots, nu, tad jau tālāk būs pārstrādes. Bet kas ir svarīgākie likumi, ko būtu labāk? Piemēram, ir tomāti, kas ielikti papīra kastītē, un ir tomāti, kas ielikti vienkārši plastmasas kastītē. Viņi varbūt pat ir viena šķirne un vienā fabrikā pakota. Vienkārši tas ir manas galvenas jautājums. Kas ir nekaitīgāki tomāti? Nu, kā mana draudzene Anita Tumis saka, vislabākais pirkums ir tas, kurš nav izdarīts. Jā, jā viņa laikam novājojas pa šiem gadiem, kurš viņš vēl lieto šo teicienu. Jo... Nē, visam ir savas saprāta robežas. Protams, kad cenšoties izpatikt pircējumu vai izcelt to savu produktu saulītē, tie ražotāji cenšas ielikt pēc iespējas krāsainākā, skilgtākā iepakojumā, un citais varbūt pat nepadomā, vai tas iepakojums ir no papīra vai no plasmas, un kas notiks tālāk. Bet tad tā svarīgākā lieta, ko sarežo tajā materiālā, kas būs kļūst par iepakojumu. Pagaidām, ja jūs pateicāt mums vienu viltību, biznesa viltību, tātad, ja es šķiroju, tad patiesībā es beigās maksāju mazāk par izvestajiem atkritumiem. Šitas sāk patikt, es domāju, daudziem cilvēkiem. Tātad, šķirojot, es ietaupu naudu. Stāstiet, kā? Tieši tā, bet tam ļoti diezgan daudz. Tas vairāk gan attiecās uz privātmā īpašniekiem, kas pasūta noteikti izmēr konteinerus. Viņi maksā par izvešanu. Par reizi. Tātad vispār nevajag teikt tādu vārdu atkritumu, vienkārši savu to sarežģītu otrreiz pārstrādājumais resursus. Nu, tas skat ļoti sarežģīt, es teiktu izēvielu. Tas ir vērtīgs materiāls, kuru mēs metam ārā. Tātad vēlreiz izmantojam tādu izēvielu, loģiski. Izēvielu, topušā izēvielu. Vai izraka viņu no zemes un tagad kaut ko ražo, vai tu viņu patiesībā ieguvu gudrākā veidā, varbūt pat. Nonāk tādā samulsumā, un es domāju, daudz cilvēku nonāk samulsumā, pat zinot un gribot visu perfekti sašķirot, tu vari iekulties nepatikšanās, jo šis tas tomēr sastāv no divām, trim, četrām dažādām lietām, vielām, un katra no viņām būtu kā atsevišķi jāmet pilnīgi citā konteinerā. Iziesim kas par cauri, un es ātri pasaukšu visus, kuri interesēs. Mēs šeit kopā ar nevalstisko organizāciju Homo Ecos atklājam vienu lielu sarunu ar sabiedrību šajā rudenī, kurai vajadzētu beigties ar to, ka mēs visi dzīvojam gudrāk, labāk, daudz attapīgāk par to, kā sasniegt rezultātu, ka Latvija kļūst par zaļāko valsti. Proti, ja mēs sāktu šķirot vairākā tikai trešdaļu no visa, ko mēs pagaidām sašķirojam, tad mēs būtu zaļākā valsts pasaulē un Zviedrijai spiestu pogas. Vismaz es tā ceru. Nāciet droši, mēs jums parādīsim dažus trikus. Puiši samulst, un mums ir arī bērnu garnīcas, kur mēs piedāvājam no, piemēram, vecas serināta kastes konfektes, pārvērst to kā teikt, zelta vērtu resursu, no kā uztaisīt fantastiskas lietas. Nu ko, serināta garšais kā kas par serinājumu? Ļoti labas konfektes. Bērnības mīļākās, bet nu, viņas ir izērts, piedod, es nevaru uzcienāt. Kas te ir darāms? Es jūtu teikt papīrs, vai ne? Jā, mēs redzam, ka te ir papīrs, jā, un tur iekšā ir noteikti vēl kaut kas. Jā. Te ir iekšā plasmas. Tur ir vēl kaut kas, es tiešām sapratu. Jā, es nekādu ir papīrs, tur ir pusties. Nu, tad mēs papīri ir vienādi, jā, viņus vienkārši papīrs. Jā, papīrs kartons, tas droši vien... Piemēram, laminēts papīrs, viņam jau kaut kādā plasmas. Vienādi, kas teik pārstrādāts vienādi. Es liekos mierā šito, labi, papīrs ir papīrs. Papīri mēs teikām pie papīriem. Jo, piemēram, tie šerpie žurnāli, teiksim, Santa vai Lilit vai nu tie klaunie ar krīpapīri, tas arī papīrs. Sīkš godīgi pārstrādātāji jūs īpaši nemīl, bet vienalga pārstrādāt. Labi, tātad mēs metām pie papīriem, tu pārbaudīsi, ar cik tas ir papīrs, jā. Nē, reka, man priekšā šmikarītas vāpīrs. Ok, augšā arī rakstīts papīrs, jā. Un labi, un visā Latvijā papīrs vienmēr būs zilā krāsā? Nē, tā gluži nebūs. Senos laikos, kad degviela nebija tik dāvi kā tagad, ja, tad šķirošana notika, kā tu redzi, trijās krāsās. Tagad ir tā, ka jau sāk apvienot šos te divus konteinerus, es paskatīšu bišķi malā, un tad mums ir tā, ka ir vieglais iepakojums, un tad ir stikls.
šīs divas lietas noteikti nevajadzētu ļaut kopā. Ja jūs kādreiz redzat, ka viena mašīna paņem iztukšo gan zelta, gan zilu konteineru, tas ir labi. Tas ir Vidzemē, man liekas, tā dara. Vidzemē, Austrālijā, zin, tā dara, kas sabēr vienā mašīnā, un kas notiks pēc tam? Vidzemē jau ir šī viena krāsa, tā ir zelta, un tu visu jau sazīmē. Gan maklotūra, gan plasmas, tas ir viss kopā. Bet tātad, tas man jāsaprot, daudz tā ir pamanījuši, ka atbrauc tā viena mašīna, pat ja es šķiroju, tā mašīna sabēra vienā mašīnā, nu nav labi. Nu, tu redzies, ir tā tāpēc jāskatās, ko sabēr kopā. Ja sabēr kopā plasmas ar kartonu, ir ok. Bet kāpēc ja nešķiroju, ja viņu vienkārši sabēr kopā? Neloģiski izklausās. Zinām, apmēram, tam ir taisnība, kā neloģiski no vienas puses, bet no otras puses uz līnijas tāpat tas ir jāsašķiro, jo tu jau neskatījies, vai tā ir KDP pudele, vai tā ir LDP pudele, vai tas ir polipropilēns. Šeit jau sākās, zinām, šeit tātad pakšas plastmasas ir tik daudz un dažādas, ka man nekad neiemācīties to dažādu. Tas ir speciālista darbs. Nevajag to darīt. Tātad nevajag pārdzīvot, ja papīrs un plastmasas ejiet kopā. Jā. Un tas iepakojums, man ir aizdomas, viņš bija vairāk nekā konfektes. Protams, tas ir triks laimi tā regulāri dāri, jo tā var labāk pārdot savu preci. Nu, bet viņai tajā pašai laimējām jau kašīgs konfektes, tās pašas serenātas bez iepakojuma vai ar mazāk iepakojuma. Tātad tavs vispār stāsts ir, Ants, padomā, vai tev vajag iepirkt tādu kasti? Vai tu patiesībā pēc konfektu vai kasti? Kas ir, ko tu pēc, patiesībā, jā? Ja? Tieši tā, un tā viedot, un arī, ko es ieteiktu, protams, kastas parasti pēr, ka mēs ejam ciemumus. Nu jā, paklāvus, jā. Bet tad arī vienmēr var padomāt,